Ir pienākusi reize sezonas noslēguma raidījumam, un tā tēmu mēs veltīsim ticības jautājumam. Nu, ņemot vērā visu iepriekš stāstīto un redzēto, pat vislielākais skeptiķis neuzdrošinātos pateikt, ka Latvija ir nabadzīga ar savu kultūru vēsturisko mantojumu. Jo kur tad vēl tik nelielā teritorijā ir tik daudz dažādu konfesiju dievnam un tajā pašā laikā senu pagānisku rituālu vietas? Latvija sevi ir uzsūkusi dažāda Eiropas tautu pieredze, bet atstājot sev raksturīgo un to latvisko. Minēsim kaut vai tās pagāniskās tradīcijas, kuras piekopa katrā lauka sētā. Tāpēc šodien mēs mēģināsim noskaidrot, kā tad kopā sadzīvo tas mūsu senču mantojums ar kristietību un kāda ir to mijiedarbība. Mūsdienās ļoti bieži tiek jauktas un maisītas visdažādākās paražas. Piemēram, diezgan izplatītas ir laulības kristīgajā baznīcā, kuras svinību gaitā pārvēršas par gluži pagāniskiem rituāliem, piemēram, ziedošana kokiem, ūdeņiem, mičošana. Arī salgriežos un citos godos mijas reliģiskie rituāli ar pagāniskiem paradumiem. Daudz vietas senās ciltis pieņēma kristietību labprātīgi un dabiski, jo kristīgā izpratne par Dievu pasaules kārtību labo un ļauno nemaz nebija tik atšķirīga no seno tautu priekšsatiem. Iespējams, tas arī ir viens no izskaidrojumiem, kādēļ mūsdienu reliģiskās būves atrodas seno svētvietu vietā vai to tūmā. Tomēr gadsimtu gaitā tautas un zemes plosījuši kari ticības dēļ. Vienas reliģijas pārstāvi iznīcinājuši citas ticības piekritēju svētvietas un sodījuši citādi domājošos. Kā ir mūsdienās? Vai piederība dažādām reliģijām padara mūs citādus? Meklējot atbildes, kā jau ierasts, dodamies uz sarunu pie profesora un kultūra vēsturnieka Jura Tālvalža Urtāna. Iepriekšējos redzījumos runājam par dažādām senču svētvietām, kas nereti atrodas blakus baznīcām, izrādās pat tieši baznīcu vietās ir bijuši. Kāda ir tā savstarpējā mijiedarbība un kā tas sadzīvo vēl šobaldien? Jā, tā arī viena no universālajām, pasaules universālajām, ka tās vietas, kas ir, ko cilvēks ir atradis kā svētu vietu, tā ir atrasta parasti jau ļoti sen. Un mainoties ticībām, šī vieta tiek saglabāta, viņa paliek. Nu, vēl arī tas, ka parasti šīs vietnīcas ir arī saistītas ar administratīviem centriem, ar apdzīvotību, ar cilvēku tirdzniecību, darbošanos. Tā, ka viņam tur ir jābūt nu, neatkarīgi no tā, un tad viņas tur arī ir un paliekās. Varbūt arī drusciņ tā savādāk varam pastīties. Tad, kad 12. Gadsimta beigās, 13. Gadsimta krustneši sāk iekrot Latvijas teritoriju, latvieši vēl nebija toreiz Latvijas teritorija, tad krustneši nāca no tām zemēm, kur viņiem kristietība bija atnākusi pirms 150 gadiem. Īstenībā viņi bija ļoti jauni kristieši un nesevišķi labi kristieši, jo tur parādās ļoti daudz interesantas lietas, ka šie it kā Kristus bruņinieki, ka viņi savā rīcībā bija stipri vien nekristieši. Nu, piemēram, viens piemērs, kas man liekas tāds diezgan dīvains Kalpo. Tiek apglabāts, viņš ir kritis ciņā, kopā cīnoties ar kristiešiem pret pagāniem. Un Indriķa Hronika saka tā, ka Kalpo kauli tiek apglabāti, nu, laikam, turaidā. Bet uz to var pastīties arī tādā veidā, ka tiešām Kalpo kauli tiek apglabāti, jo prūsīs gadījumā tur ir tā, ka karagājienos kritušo bruņinieki savus kritušos biedrus izvāra, novāra nost mies no kauliem. Jā. Nu jā, varbūt, ka Kalpo mums arī novārīts un apglabāt tikai viņa kauli. Nezinu, tā jau tas tā. Kalpo. Nu, nebija vieglāk sadedzināt? Nu, sadedzināt arī galīgi no kristiešu lieta. Jā. Vārīt kauli ir vairāk miesa. Kauli un miesa. Jā. Sadedzināt, tu iznīcini gan miesa, gan kaulis. Jā, tad jau sanāk kā raganas. Un 13., 14., 15. Gadsimts Livonijas teritorija, Igaunija, Latvija, šīs divas ticības viņas sadzīvo, vai viņas izliekās vienu otru neieraugām. Un tur šī asās sadursme sākās vēlāk, 17., 16. Gadsimts, 17. Pirms tam nē. Nu, kā var pastāvēt kuršu svētie ķoniņu meži vēl 15. Gadsimtā, vēl 16. Gadsimtā. Nu, tas nav viena slepena vieta, kur pa klusu aiziet un kaut ko padarīt. Nē, nu, tie ir kvadrāti kilometri, kur notiek tautas svēti, kur cilvēki simti pulcējās, kur viņi dara tādas lietas, kas nu, nav kristietīgas. Ja? Tas pats ir arī Igauņu teritorijās, ja, kur nu, nav šī kristietīgā lieta. Un tad mainās. Un tad mainās, un tad paliekās nu, ar luterānismu. Viņi cīnās, jau arī luterāņi cīnās pret seno kapelu vietām, katoļu kapelu vietām.
Un tāds Latvijā ir ļoti, ļoti daudz. Tas ir mazās baznīciņas, nu, kapličiņas, kapeles, kā nu kurā vietā. Un šķiet, ka šīs kapeles lielā mērā ir būvētas kādreiz senajās svētvietās. Un tad, kad 17. 18. Gadsimts, kad nu ir jānoliec viņi, tad vietie ļaudis iet uz šo kapelu vietām, kas nu jau ir katolisks, kas ir kristietisks. Un turpina savu ziedošanas, kas no lutāņu viedokļa ļoti nepareizi. Nu skaidrs, tā tad tur pat jau blakus viņi ir? Viņi nav blakus, viņi ir apakšā. Viņi ir kopā. Viņi ir kopā, jā, viņi ir savīsies. To atšķitināt principā mēs nevarēsim. Apriekš, ka viņi šķitināt. Viņš jau nosaka mūsu saturu kā tādu, jā, un to, kas ir tā labs. Tā ir tā sakrālā DNS spirāla. Jā, varētu tā teikt. Jo to, kas ir labs, to jau mēs ļoti labi zinām, kas ir labs un kas ir slikts, to mēs arī ļoti labi zinām. Pēc vēsturnieku domām reliģiju maiņa un savstarpējā miedarbība Latvijas teritorijā ir notikusi vairākos veidos. Es to vērtēju divējādi. Tad viens ir, protams, mēs lasām daudz tādus vēsturiskos materiālus, šodien arī zinātniskos rakstus, vēsturnieku pētījumus. Un ir vismaz tādi trīs dažādi punkti, kur viņi ienāk. Viens ir no austrumiem, un tā ir Austrumu baznīca un senā Tālavas valsts, tepat Vidzemē tuvāk. Protams, mūsu zināmais Vācu Vilnis un tas, kas notiek tieši no Rīgas puses, no Daugavas. Un zināma saistība arī ar Skandināviju, ar vikingiem, ar Dāņu karalu Valdemāru. Tā kā tās ienākšanas ir bijušas dažādas, bet tajos laikos bija dažādi cilvēki un dažāda viņu motivācija. Tad nevar apšaubīt vienu cilvēku motivāciju, ka viņi tiešām ar tādu lielu misijas apziņu nāca. Un es to vienmēr abrīnoju pie Rīgas sākuma stāsta, ka varbūt trīs lībiešu ciemi ar dažiem simtiem cilvēku un tiek celtas baznīcas ar 10 000 sēdvietām, tad tur bija jābūt milzīgai vīzijai par to, kā šeit kādreiz kaut kas attīstīsies. Tai pašā laikā nevar noliekt, kad ir bijusi ļoti negatīva attieksme arī, kas ir nofiksējies ar dažādiem grautiņiem un izpostīšanām un pierunāšanām un tādām kaujām ar spēku pievērstam. Un ir bijusi arī tāda ļoti organiska līdzās pastāvēšana. Un reizēm tā bija arī tāda barter lieta, ka skatījās no tā, kas sola vairāk, kur ir izdevīgāk, kur ir spēcīgāk līdzsabiedrotie, jo tā pasaules kārtība varbūt tomēr bija savādāk. Un pat hroniku lasot, to paši Livonijas Indriķa hroniku, vienmēr jāatcerās, kāda ir arī rakstītāja pozīcija, ka viņš tomēr ir bijis saistīts ar to, un varbūt dažās lietās viņš ir bijis objektīvāks un dažās nevienmēr. Esam pieraduši domāt, ka kristietības ienākšana saistīta ar vardarbību. Taču, kā jau minēja eksperti, pastāvējuši arī tīri praktiski sadarbības risinājumi. Viens no tādiem piemēriem ir burtnieki. Šogad mēs atzīmējam 730 gadus kopš šī baznīca ir celta. Baznīca pat arī sākotnēji, jā, viņa tika celta kā bazilika, viņa celta tika arī kā cietoksnis. Jo tajā laikā šeit šīs trīs tautas, kas arī apdzīvoja šo apkārtni, gan tepat ezera galu Igaunija, gan viņā pusē ezeram jau bija lībi, un šajā pusē bija ledgaļi, jeb tālavieši, ja, un tad arī šie bija tie, kas arī šo baznīcu būvēja, tā, lai viņi būtu uzreiz tā droša vieta arī, kur patvērties šajos te kara gadījumos un nodrošināt, lai tāda fiziska drošība būtu. Jā, lai baznīcā būtu droši, bija arī vēl kārtīgas durvis un vēl bija baļķis pievelkams priekšā, ja, un tad, nu, ka palika pavisam grūti, jā, ir saglabājušās arī šīs te pazemes ejas sākuma daļa, kur aizgāja pa Burtnieku ezera apakšu līdz pat Ordeņu pilī. Vēsturiskā izpratnē es sacīju tā, ka līdz Kristus nākšanai, ja vēl precīzāk tā vēsts, kamēr atnāca līdz mūsu zemei, katra tauta meklēja attiecības ar Dievu. Viņas bija, varbūt tās izpratnes katrām bija savādākas, bet no tām vēsturiskām liecībām, ko mēs varam sastapt vēl šodien, kas ir nu, rakstiski datētas, ja. Tur ir saprasts, ka arī šie meklējumi ir bijuši ļoti nopietni. Gan par grēku,
gan par savstarpējām attiecībām, protams, attiecībām ar Dievu, vismaz kāds bija viņu izpratnē, un arī par mūžīgu dzīvību. Indriķa hronikā ir minēta viena tāda ļoti zīmīga lieta, kad vīri bija krituši karā, tad 10 sievas iztaisīja pašnāvības, lai viņas būtu kopā ar saviem vīriem. Tā kā tā doma var saprast, kad ir bijusi ļoti dziļa par mūžīgo dzīvību. Ja? Tas ir bijis ļoti nopietni. Un tāpat arī, kā tikt vaļā no grēka, no viss tā, ko viņi ir darījuši nepareizi, ja? Arī ir bijuši milzīgi tādi lieli ieguldījumi tajā, lai no tā atbrīvotos. Un ienākot kristietībai, es pilnīgi pieļauju, kad ir atraduši atbildi uz daudziem jautājumiem. Un tas ir saskanējis ar šo kristīgās mācības pamatu. Un tāpēc mēs redzam, ka šeit ir ļoti ātri izveidojusies draudze. Par kristīgās un pagāniskās domāšanas miedarbību laika gaitā liecina arī daudzu svētvietu nosaukumi. Ir eksperti, kas uzskata, ka latviešiem tik pierastā māra, kā ģimenes un auglības aizgādne, ir aizgūms no kristietības, pielāgojot izpratni par svēto Mariju, Dieva māti. Interesanti, vai Māras kalns ar Māras akmeni, ko sauca arī par Māras baznīcu, bija svētvieta pirms kristietības laikā, vai par tādu kļuva vēlāk. Māras svētnīca atrodas Jaunpiebalgas novada Zosēnu pagastā. Šajā svētvietā, atbilstoši nosaukumam un folklorā minētajai Māras nozīmē, tradicionālākie pasākumi bijuši vārda meklēšana krustbērnam, krustabas, jaunolāto līdzināšana, kas varētu būt gan tīri pagāniski rituāli, gan arī sajaukums ar baznīcas tradīcijām. Savukārt kalna otrs nosaukums – Kāpurkalns, un ar to saistītā teika par īpašu svētumu neliecina. Teika stāsta, ka nosaukums cēlies no kāpuriem, kur vienā gadā uzkrituši pakalnā augošiem ozoliem un nograuzuši visas lapas. Citā versijā teikts, ka tā kā ezera krastā gan senajos laikos, gan viduslaikos atradās kapsēta, tad radies vietējais teiciens par to, ka cilvēks pēc nāves dodas uz kāpuru valstību, bet tuvējam kalnam piedāvēts Kāpurkalna vārds. Kāpurkalns vieta, uz kurieni pēc mūsu senču domām devās cilvēka gars pēc nomiršanas. Tā teikt, pie kāpuriem no zemes es nācu, par zem tev jāpaliek. Un šī ir vieta Māras baznīca, Māras svētnīca. Šajā vietā ir vienīgi pāris akmeņi, kas mūsu senčiem bija pilnīgi pietiekami, lai to uzskatītu par baznīcu. Uz šajien nāk arī vēl tagad ziedo, pielūdz, padomā. Tā ir tā mūsu senču baznīca. Dažiem arī tagad. Kāpurkalns, kā mīļās Māras svētnīca, ir bijusi nozīmīga svētvieta brīvā dabā. Savukārt Rīgā ir palikusi tikai viena zināma senā svētvieta. Tā atrodas blakus Rīgas domam, kas starp citu arī esot nesis Māras baznīcas vārdu. Jā, viena no mūsu senču svētvietām atrodas te pat Rīgā. Iepretim doma baznīcas 4. logam. No 1986. līdz 89. gadam šeit veicot izrakumus, tika atklātas dažādas konstrukcijas – bedres, ugunskuru vietas, stabu vietas, un tādā 2x3 metra lielā laukumā un pusmetra lielā dziļumā tika atklātas arī tādas plānas, pelnu un ogļu kārtiņas. Papētot dziļāk, izrādījās, ka tur ir gan tādas divpusējas kaulu ķēmes ar izlaustiem zobiem, māla lauskas un tīkla pludiņi. Visas liecības par to, ka te kādreiz ir notikuši ziedojumi. Iešu aprunāties ar doma baznīcas mācītāju Eliju Godiņu. Kādas ir jūsu domas par mūsu senču mantojumu un kristietības mīiedarbību mūsdienās? Manuprāt, ka noteikti var līdzās pastāvēt. Jo mantojums vienmēr ir mantojums. Jautājums ir par to, ko ar to mantojumu dara un ko ar viņu iesāk. Manuprāt, ka vislabāk to mantojumu no kristīgā viedokļa raugoties uz to aprakst, kad teika, manuprāt, tā bija vai stāsts par... Laikam bija par lielo Kristapu, kurš izlēma kalpot visstiprākajiem. Sākumā viņš kalpoja saimniekam, tad viņš redzēja, ka saimnieks kalpo kungam, tad viņš aizgāja pie kunga kalpot, tad viņš redzēja, ka kungs no velna baidās, tad viņš aizgāja velnam kalpot. Un tad viņš redzēja, ka velns no krusta bēga. Un tad beidzot viņš nonāca pie Kristus. Tas nozīmē, ka veids, kā mēs varam raudzīties uz pagātnes mantojumu, ir, ka katrs meklējums pēc patiesības ir ļoti labs. Baznīca šodien laikam ir visapmeklētākā svētvieta.
Un pagātnes mantojumu mēs raugāmies, ka tas ir nozīmīgs, tas liecina kaut ko par mūsu tautas unikalitāti, tieši kā mēs esam šo ceļu gājuši, kā tas pie mums šeit ir noticis, ar konkrētām vietām, ar konkrētām lietām. Es domāju, tieši tas reliģiskais plāns ir tas, kurš ir atšķirīgs, jo citi cilvēki, cilvēks var to tvert kā reliģisku lietu. Un droši vien viņi arī ir reliģisku lietu. Bet vai jūs varētu pateikt, ka tas ir nepareizi? Nepareizi un pareizi. Jā, nu. Tas tā varbūt nav gluži tā terminoloģija, ko es vislabprātāk lietotu. Bet kādā veidā jūs pateikt, nē? Šīs lietas savā starpā nav gluži savietojamas, jo nevar kalpot Kristum un vienlaicīgi kalpot, nevar vienlaicīgi uzskatīt, ka ir viens dievs un uzskatīt, ka ir daudz dievi. Ir kaut kā cilvēkam jāpieņem savu izvēli, kurā virzienā garīgi viņš dodās. Doma baznīcā ir vēl daži interesanti objekti, kas liecina par pagānisma un kristietības mijiedarbību. Piemēram, Doma baznīcas upurtraugs ir daudz senāks par pašu baznīcu un ir pamats domāt, ka ir bijis lietots sakrālajos rituālos jau sen pirms kristiešu ienākšanas Latvijā. Vēl jo interesantāks ir objekts, kas ilgu laiku ir atradies Doma krusta ejā. Tas ir Salspils akmens galva, kas 1852. Gadā atrasta starp Salspili un Ikšķili. Galva, kas varētu būt gan lībiešu elka tēls, gan jaunāku laiku viltojums, pieredzējusi raibu vēsturi, bijusi gan vairākkārt pārvietota, gan bijusi pazudusi, gan pat aprakta Doma baznīca dārzā, jo vēl šodien neviens nevar pateikt, ko tā simbolizē un kādiem mērķiem bijusi kalta. Zināms vien tas, ka skulptūra veidota ar augstu profesionalitāti, taču tajā nevar saskatīt zināmos vēsturiskos mākslas un arhitektūras stilus, kas ļautu noteikt tā tapšanas laiku un vietu. Bet vai mūsdienās mūsu senču izpratne par Dievu palikusi vien vēstures materiālos un seno tradīciju druskās? Par to, kā senie latvieši pielūdza savus dievus, dievības, ja? Par to mēs varam tikai tā minēt, nojaust, bet kā jūs to darat tagad? Šajos laikos? Patiesībā sakot, nav tik traki, kā jums liekas, ka mēs varam tikai nojaust. Šīs tradīcijas ir pārnesušās visu šos gadsimtus no paaudzes paaudzē. Un tas, ko mēs saprotam, kā Jāņa svinēšana, Lieldienas svinēšana, ja, faktiski šie gadskārtu riti un ar tiem saistītās svinamās dienas un svētki ir tieši šī te, nu, tradīcija, kurā mēs atjaunojam savu harmoniju ar pasauli caur šiem dievišķajiem tēliem. Un tas notiek vēl joprojām šodien. Ja? Tāpat kā šeit apkārt mēs redzam, ka cilvēki cenšas kaut kādas tradīcijas uzturēt savos mūžu godos, tā arī tā tradīcija nekur nav pazudusi. Ir ļoti daudz cilvēku, kas savus mūžu godus, kā bērnu krustīšanu, līdzināšanu un bedības rīko, vecajās tradīcijās, latviskajās tradīcijās. Jau izsenes mūsu senči uzskatīja, ka Dieva klātbūtne ir iespējams sajust arī pirtī. Pirts ir tā vieta, kur ir vienmēr klusi, kur ir klus, tīrs un vientuļ. Un tu esi, tev ir brīva vietiņa, kur iet parunāties ar Dieviņu. Viņš vienmēr tev gaida tur. Un tāpēc pirtī nevajag nekā lieka. Nevajag nevienas liekas lietas, kas novērš domas tādām sarunām. Jā, ne jau tikai mazgāties ar miesu šķīstīt, tad tieši vairāk šķīstīties garīgi. Atgriešanās pie mūsu senču vērtībām un pasaules izpratnes meklējumi notiek arī šifrējot un pētot Latviju dainas. Vienkārši tās ir instrukcijas jaunās dzīves uzsākšanai. Pilnīgi visos līmeņos un pilnīgi visās jomās. Absolūti. Jūs nevarat iedomāties vienu praktisku darbu, nevienu. Ne pa augšanu, ne pa lopiem, ne pa dārziem, ne par ko ne sadzīvu cilvēku attiecībām, mīlestību un bērņiem. Nav neviena joma, pat neviens augs, neviena ogi nav mums, par ko nav daiņa. Tomēr jautājums par cilvēku piedarību dažādām reliģijām joprojām paliek atklāts. Tādēļ devāmies uz sarunu ar latviešu literatūras zinātnieci un valodnieci Janīnu Kursīti. Kāds ir jūsu viedoklis par to klātesamību abām? Šīm te, teiksim, reliģijām.
Es jau to uztveru ļoti pozitīvi, jo kādā veidā skatīties ļoti bieži vecās kristīgās baznīcas tika celta uz pagānu svētvietām. Un nevelti, gandrīz dubultā ir baznīca senais nosaukums, kur daļu piešķir, cilvēkam daļu piešķīra māra un jaunais, kas pārņemts ar to pašu vārdu, kristīgā baznīca, tad nereti arī nosauc svētās Marijas baznīca. Un varbūt spilgtākais piemērs nav Latvijā, bet nu, tas ir spilgtākais. Polijā, bijuša Austrumprūsija, ir vieta Šventa Ļipka, svētā Liepa. Un katoļu baznīca tur tika uzcelta ap svētu Liepu. Apskauta kristīgais un pagāniskais iekšā. Tā, ka tā svētliepa nokalta, pēc tam uzcēla iebūvē mākslīgo liepu. Un tai mākslīgajā liepā joprojām visticīgākie katoļi cenšas ielikt iekšā kādu ziedojumu monētiņu vai ko. Nu, vai tas ir katolisms, vai tas ir pagānisms. Tas ir gan daba, gan kultūra caur reliģiju. Tas ir abi kopā. Svarīgi, lai nekaro. Es saprotu, ka kristietība bija jauna, kristietība tad tā bija jānostiprinās, no un tad ērģemē, un visur ziemeļu vidzemē mācītāji gāja ar cirviem rokās un parādīja redz nocirtīsim svēto zolu, nekas nebūs. Un atkal zemnieki priecājās, ka kaut kas arī notika. Nav jāpriecājas, nav jābēdājas, bet es domāju, man gandrīz patīk, kā vienā Latgales ekspedīcijā, tas gan nav tieši par koku, bet tas ir par to, kā pagānisms ar kristietību sadzīvo. Viena ticīga katoļu veca kundze. Mēs prasām, nu vai ir kādas aizsargzīmes mājai, koka mājai, starp citu. Viņi saka, jā, jā, K plus B plus M. Kristofors, Melchioras, Baltasars, trīs austrumuķieni. Vai ir kādas nu, lietuvēna krustu vai vēl? Nē, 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 nē. Studenti pēc tam mierīgā garā paskatās, no ārpuses ir kristīgās, no iekšpuses ir lietuvēna krasti. Viņa ir droša dubultā, un es domāju, mums arī svarīgi būt drošiem dubultā, dubults nekaitē. Protams, ir mācītāji no vienas puses, kas saka, ka bluķa vilkšana Ziemassvētkos bluķa vakarā tas ir kaut kas neiedomājums un pirātisms, nesauksim vārdā, bet ir arī no otras puses, kas saka iešana baznīcā, tas ir, nu, ja ne muļķības, tad kaut kas pilnīgi kaitīgs. Es domāju, tās ir divas sakrālas pieredzes, divi svētuma izjūtu veidi, kas tāpat arī pareizticība paņem. Viņi nav pretrunā, viņi paskatās uz vienu māju, un tā māja ir dievnams, un dievnams var būt arī koks, un dievnams var būt arī, kā mēs šodien iedomājamies. Viņi paskatās no dažādām pusēm, katrs no sava loga, bet dievnama ideja paliek. Ticēt vai neticēt Latvijas svētvietu mistiskajam spēkam, tas nu ir katra paša ziņā. Bet noteikti ir vērts apmeklēt šos akmens krāvumus, avotus, kalnus. Nu, varbūt tie nav paši diženākie, bet tie taču ir mūsējie. Un tāpēc vēl jo vairāk nozīmīgi. Thank you.